prasme saskatīt sakarības ir pamatā dziļas izpratnes veidošanai. Mērtiecīgi veidojot sakarības starp lasāmo tekstu un citu tekstu, zināšanām par pasauli vai personīgo pieredzi, skolēni spēj labāk izprast un atcerēties ilgtermiņā jauno informāciju. Šajā video skolēni izmanto iepriekšējās zināšanas, lai saprastu, kas vieno video redzētos tekstus. Bet tagad gan palasot mazliet saturu, tātad iedziļinoties vārdu nozīmē, kā jums liekas, kas varētu būt kopīgs šīm visām dziesmām? Būtu trim dziesmām kaut kas saistīts ar mājām. Aha. Rodu nosaukumā ir vārdu. Jo tieši parādās vārds mājas, jā? Un kā ar tām divam, ko mēs zinām varbūt? Lūdzu? Izskatās, ka visas šīs dziesmas ir darinātas Latvijā. Labi, kāpēc? Nu, jo, nezinu tiešām. Sprīdītis ir Latvijas, tās nacionālās. Annas Brigantes ir tas darbs, jā. Simbols. Simbols, jā, viens no tātad varlaņiem Annas Brigantes, jā, pasaku lūgā un līdz ar to. Visi ir labi zināms, tas noteikti latviskais simbols, jā. Nu, kā ar tām smaidām? It kā kaut kāds ciemats būtu, nezinu, smaidās. Māja nosaukums. Māja nosaukums, tas varētu. Jā, ciemats, māja nosaukums, jā. Jo, ja jūs esat, varbūt, pievērsuši vairāk uzmanību, parasti nosaukums ir, tas ir vienskaitis vai daudzskaitis? Daudzskaitis. Daudzskaitis, daudzskaitis formā parasti ir māja nosaukumi, jā. Nu, lūk, tik tā esam tikuši. Mājas ir tā mūsu tematika, par kuru mēs šodien domāsim. Viņi izmantoja divas tekstpratības stratēģijas. Sakarības starp vairākiem tekstiem skolēni veidoja situācijā, kad visos tekstos pamanīja kopīgo māju tēmu. Savukārt sakarības starp tekstu un zināšanām par pasauli skolēni veidoja, kad atsauca atmiņā zināšanas par ciematu un māju nosaukumiem, kā arī sprīdīti kā Latvijas simbolu. Vēl iespējams veidot sakarības starp tekstu un sevi, tas ir savu personīgo pieredzi, nu piemēram, Tavas mājas manā Azotē man atgādina par manu istabu, kur jūtos droši un brīvi. Regulāri ikdienā saskatot sakarības, skolēns ne tikai aktīvi izmanto apgūtās zināšanas, bet arī veido vienotu un reizē kompleksu izpratni par pasauli.